Tas Sounds of Silence mēs tikko ierakstījām. Like a cancer grow. Jā, šis ir braucējušais vidū jau. Es pirmo reizi ierunāju, braucošo video. Kā tev pēdējo reizi bija pirmā reize, man tagad? Doma tāda, ka šis varētu būt sludinājums. Uz flashmobu. Smieklu bombu. Smieklu flashmobu. Tā doma, ka tā varētu būt dzelzceļa centrālajā stacijā. Tā doma tāda, ka cilvēki sanāk, nosmējās un izklīst. Pirms izklīst viens otram. Paspiež roku un pasaka paldies par šo jautro pieredzi. Un doma tāda, ka varētu pieteikties cilvēki, kas to grib darīt. Nu, vai kas grib piedalīties pareizāk. Un droši vien aicināti ir tādi, kuriem patīk smieties, kuriem garšo smieties, kuriem sanāk smieties. Un tad, droši vien, mājas lapā jau Matīs tur vairāk pamanīja to vidi, vai visi kaut kur citur. Iepriekšējo reizi mums bija tā filmēšana tramvajā. Un tad tagad doma tāda atklātā vietā, kur arī vairāk cilvēku var sanākt kopā. Un ja kādam nepatīk klausīties, kā cits mējās, lai viņš mierīgi var aiziet projām no tā pasākuma. Nu, tad šis ir pirmais braucošais video par pirmo smieklu flashmob Latvijā. Urā! Viss? Vai tu datumu zini? Nē, es datumu nezinu. Bet tā doma tāda ir, ka nu, droši vien līdz jāņem vajadzētu to dabūt gatavu. Kas mums ir māja beigas, māja kurš tur kāds tur, jā. Jūnija, 15. Jūnija, otrajā nedēļā, brīnišķīgi. Jūnija, otrajā nedēļā. Nu, kāds cilvēks tu aicini piedalīties? Ar humoru izjūtu. Vecumā kādā. Ā, nav ierobežot, jā. Nu, bērni arī var, bet, nu, es pāris reizes bērniem vadīs smieklu jogu. Viņi nesaprot, ko es to daru. Un es viņiem skatījos, un es arī nesaprotu, ko es te daru. Nu jā, droši vien tad, nu, tie mazi bērni nepārā... Nē, nu, droši ņemiet līdzi, būs interesanta pieredze. Bet ļoti iespējams, ka viņi īsti nesapratīs, ko tie senži dara un kur viņi atvilkt. Kā jāģerbjās? Labs jautājums. Es laukos. Tas ir formāls vai neformāls? Nē, nu meitenes var mini bikini, es domāju, plaznās. Čaļi pufaikās. Nu, kaut kā tā, neču vienalga. Nu, nē, nu, droši vien tā, nu, pa ielē, tā kā tev ikdienas drēbis kāds tev tur ir, tāds tur arī ir. Respektīvi, nu, nav tās doma, ka... Sanāk tā kā vienkārši cilvēku kopā, vienkārši ģērbti, nu parasti ģērbti, nu, nekā neparasti tur. Ne tajā apģērbā, ne tajā uzdevedībā, bet varbūt neparasti tajā priekā. I do believe, ka priekā. Tad vēl parasti prasa, kur var pieteikties. Mājas lapā piesakās tur, tas šis būs tagad video tagad, nu, komentāros piesakāties, jā, un tad tur. Tie, kas var pieteiksies, tad, nu, viņiem izsūtīs e-pastu, kad zināsim precīzi laiku. Un, principā, jūs jau arī varat ierakstīt, nu, kad man te, principā, vienalga darbdiena vai brīvdiena. Nu, es domāju, pa dienu, nu, tad, kad cilvēki mazāk stacijā, tas kaut kur. Nu, tā. Labi ideja. Tev pielic, ja? Jā. Tev vēl kas sagāms? Nē, nē, it kā jā. Nu, priecājieties par dzīvi, ir superīgs pavasaris. Prieka. Čau.